Šodien Liepājas reģionālajā slimnīcā notika unikāla operācija – mugurkaula skriemeļa appusēja fiksēšana. Mugurkaula operācijas Liepājā tika uzsākts jau pirms 2 gadiem, kad uz Liepāju pārcēlās traumatologs ortopēds Agris Mertens. Taču šāda operācija, kad traumēts mugurkaula skriemels tiek nostiprināts ar implantiem no abām pusēm, operējot slimnieku caur krūšu, kuru un pēc tam arī muguras daļā, Liepājā notika pirmo reizi. Arī Latvijā šādas operācijas nav notikušas bieži, atzina viens no nedaudzajiem Latvijas mugurkaula ķirurgiem, traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas mugurkaula ķirurģijas centra ķirurgs, vertebrologs Artis Gulbis, kurš speciāli bija ieradies Liepājā, lai veiktu 4 stundas ilgu operāciju. Es pats esmu būtībā Liepājā dzimis, un es tikai gan 6 gadus nodzīvoju, un man liekas tāda neliela, es esmu palicis parādā šajā pilsētē. Un es domāju tā, ka jebkurā vietā Eiropā, pasaulē, nav tikai galvaspilsēta valstī, bet ir centri reģionālie, un viens no, teiksim, šauro specialitāšu, jeb, teiksim, tiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti kaut kādās ļoti specifiskās nišās medicīnā, es domāju, ka viņu viens no pamatu uzdevumiem mērķiem būtu tieši attīstīt šos reģionālos centrus, jo mēs sapratām to, ka Latvijā, nu tiešām, es domāju, ne tikai Rīga, bet arī nav tikai tā, ka viena kardioloģija Latvijā būtu tā, kas būtu vadoša disciplīna. Un jāsaka tā, ka mugurkauls, un pateicoties arī šim speciālistam, kas šeit Liepājā, doktoram Mertenam, es tiešām redzu ļoti lielas perspektīvas arī tieši Liepājā, lai viņa nākotnē būtu. Neskatoties to, ka varbūt tās ir bijis pietiekoši liels laika posms, kad ir bijis pilnībā, kā saka, izkrītas tas no tās aprits. Bet, jāsaka, kopumā ņemot, mugurkauls jau ir tāda ļoti specifiska lieta. Ja cilvēks, kam ir sirds kaita, viņš iet, un varbūt tās vienā dienā pēkšņi kaut kas notiek, un mēs sapratām, ka viņam ir, nezinu, kaut kāda liela katastrofa notikusi, tad pacientiem ar mugurkaula patoloģiju, ja viņas maziņa bojājums, tad šie pacienti ļoti ātri būs pamanāmi, jo viņi nevarēs pakustēties. Un šīs problēmas, diemžēl, jāsaka, ka nav tikai uz šo pacientu. Kā saka, neguļās tas viss sloks uz viņu pašu, bet uz tiem visiem pāriem cilvēkiem, kas viņam. Un tas sevišķi ir attiecināms arī. Es domāju, ka te ir ļoti liela šī nozīme šiem mēdījiem. Kā traumas pacienti iegūst, jo joprojām statistiski 70% tiek iegūtas dažādās alkohola pakāpes breibumos. Un liels muļķības tiek darīts. Tas pasarā uz galvas lecot ūdenī, nezinu, dažādas autoavārijas uz ceļiem. Tas ir tagad pēdējā laikā ļoti izplatīti sevišķi, kad dažādas aktivitātes, kas notiek, nu, statistiski ir ļoti daudz bērni. Batuti, zirgi, šūpols un ļoti primitīvas lietas. Tāpēc, jo vairāk par šo tiks informēt sabiedrību, jo es domāju, ka būs labāk. Un galvenais jau, ka mēs iegūsim tomēr veselāku nāciju. Un es domāju, ka jebkuram sev cienīgam valsts patriotam, es domāju, tas rūp. Un viņš cenšas to. Tās traumas ir ikdienas parādība, es saprotu, bet vai šīs operācijas arī? Jā, nu jāsaka tā, ka to, ko mēs šodien plānojam veikt, un ļoti grūti īstenībā runāt pirms operācijas, jo tā operācija ir ļoti nozīmīga un ļoti liela. Jāsaka, kad es esmu te bijis, es tagad nepateikšu, cik reizes, jo varbūt tās 15, varbūt vairāk. Bet šo operāciju mēs neesam taisījuši šeit Liepājā. Un jāsaka, tad ir bijuši iepriekš, pirms tam dažas operācijas tādas, ko mēs esam taisījuši Liepājā. Es esmu taisījis, bet es neesmu taisījis Rīgā. Un neviens nav taisījis Rīgā. Un pat vēl vairāk var pateikt tādu, ka ir dažas operācijas, kas nav bijušas pat Baltijā. Es ļoti labi pazīstu kolēģis Lietuvā. Es esmu bijis 5 klinikās, 5 vietās uzaicināts operējis esmu. Un arī Gauņa kolēģiem labi man sadarbība, bet cik es zinu, viņiem nav bijuši tāds. Konkrēti šī operācija tā nav tāda tik ekskluzīva un varbūt tās tik reta, bet tā ir ļoti nopietna un tāda īpaša. Liepājā pirmo reizi? Jā, Liepājā pirmo reizi, bet jāsaka, ka es domāju, ka nu, tā pamata lieta ir tāda, ka mēs šīs operācijas es atbraucu šajien, lai nevis tāpēc, ka mēs viņas kaut kādā veidā man pieaicināt pie viņām, bet lai es domāju, ka lai viņas tomēr nākotnē kļūt par rutīnu, nu, lai šis speciālists uz vietas šeit viņas spētu veikt pats. Vai Rīgā arī tā jau ir kļūst par rutīnu, cik bieži Rīgā tas nākotnē? Jāsaka tā, ka Baltijā viens tikai mugurkaula ķirurģijas centrs, tas ir Rīgā, un mēs esam ļoti specializēts centrs, un jāsaka tā, ka tās operācijas mēs taisām diezgan daudz, bet jebkurā gadījumā viss šīs
mugurkaula pieejas, kas tiek veikts caur krūškurvi, tātad caur atbīdot plaušu nost un ejot gan lieliem asinsvadiem, gan aortu, gar aortu. Un tās visi ļoti augsta riska operācijas, tā kā tās ļoti bīstamas. Lai ar šo operāciju Liepājas reģionālā slimnīca varētu uzsākt jaunu sarežģītu pakalpojumu sniegšanu pacientiem ar mugurkaulu traumām, Artim Gulbim asistēja Agris Mertens. Es domāju, ka tas nozīmīgi gan man, gan arī Liepājai arī. Jo šī šāda veida operācijas pacels citā līmenī mugurkaulu ķirurģijas traumu ārstēšanas princips Liepājā. Pacientei trauma, L1 skremeņa lūzums un ir viņai nepieciešama stabilizējoša operācija. Tas ir nepieciešams priekš tam, lai mēs varētu otrā, trešā dienā pacientu celt kājās, viņu varētu staigāt un ātri atgriezties apakaļ darba tirgu, nevis mēnešiem ārstēties. Iepriekš šeit nebija tāda veida speciālisti. Šeit neārstēja. Šeit neārstēja, jā, un pārsvarā visi pacienti sūtīja uz Rīgu. Jā. Tāpēc mēs lēnām attīstam mugurkaulu ķirurģiju Liepājā. Un lai varētu sniegt šādu veidu pakalpojumus šeit pat uz vietas. Pacients nevajadzētu lūzumiem transportēt 250 km. Pat šādu veidu fiksācijas Latvijā notiek 5 gadus apmēram. Jā, un tā samērā jauna metode ir. Tāpēc tas ir interesanti gan man kā ķirurgam, gan arī pacientam ļoti svarīgi, lai būtu labs rezultāts. Paciente 74. Gadā dzimusi Īrisa Daugša traumu guva šā gada 10. Oktobrī, lecot no mājas otrā stāva pēc tam, kad ēkā bija izcēlies ugunsgrēks.